Šajā epizodē apskatīsim situāciju, kad kādu cilvēku ratiņkrēslā mēs satiekam uz ielas un viņš vēlas kaut ko pajautāt. Atvainojos. Es nezinu, ka šeit ir kopētava un vajag nokopēt. Jā, protams. Taisni pa kreisi un līdz galam un tur būs. No, super, paldies. Lūdzu, slavu. Būt kā vienmēr vienkārši. Ja sniedz padomu, kā nokļūt līdz kādai konkrētai vietai, vienmēr pratura prātā attālumu, kas ir līdz šai konkrētai vietai, kā arī to, vai šajā ceļa posmā ir vides pieejamības prasības. Tu pat tuvākā ir taisni pa kreisi un tur iekšā stūrī, bet jūs tur atsals netiksiet iekšā. Nākamajā kvartālā ir. Tur gan vēl tiksiet iekšā. Paldies! Lūdzu! Vienmēr jāatceras, ka vides pieejamība ir ļoti noteicošs faktors cilvēku ar invaliditāti dzīvē. Reizēm ir situācijas, kad saruna ar cilvēku ratiņkrēslā ir garāka. Kā pareizi rīkoties? Čau, vecais! Čau! Sen neesi redzēts, ko? Tā gan! Es dzirdēju, tu biji kāzās. Jā, baigā jautrība. Tur bija dejas, tur bija dāmas ar šitādiem, mēs tur visu, vecāko dzērieni, bija augstākās klases dzērieni. Ja tava saruna ieilgst, labāk atrast vietu, kur apsēsties, jo tad ne tev, ne tavam sarunbiedram nesāpēs spranda un neērtā stāvokļa. Ir patīkami, ka sarunājoties ir vienāds acu skatienu līmenis. Tas ir arī daudz cilvēciskāk un arī saruna var noritēt līdzvērtīgāk. Ir ļoti normāli lietot tādus teicienus kā ejam, aiziet, paskrienam, saskarsmējam cilvēku, kurš pārvērtojas ratiņkrēslā. Jo tā mēs paužam savu vēlmi kaut kur doties, nevis norādam kādu citu attieksmi. Vienāda attieksme ir pirmais priekšnosacījums pozitīvai saskarsmei. Esi dabīgs un nesamākslots, jo tā tu nevienu nevar aizvainot. Esam apskatījuši galvenās ētikas komunikāciju problēmas ar cilvēkiem ar ratiņkrēslā. Sekojiet apvienībai Apeirons un noteikti jūs uzzināsiet par to, kādas komunikāciju problēmas un grūtības ir cilvēkiem ar redzes un kā arī dzirdes traucējumiem.